Tik daudz smieklu, tik daudz patiesu smaidu un prieka. Rīgā Viesturdārzā šodien cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem tikās pasākumā ielūdz Kristers. Kristers ir jauns cilvēks, kurš pēc pilngadības sasniegšanas saskāries ar to pašu, ar ko saskaras daudzi. Kad skola beigusies, vairs nav kurp doties. Un tāpēc viņa mamma nolēmusi izveidot platformu, kur dēlam un citiem atrast darbu, ko viņi spēja paveikt. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Un rīta darbu dārī, tikai tu to paveikt vārī. Izglāb mazu melu mūšu, viena krūze iekritušu. Šīs dienas darbs ir priecāties visiem, lieliem un maziem. Kristers ir liels, bet savā ziņā mūžīgais bērns. Tāpēc viņa mamma dara visu, lai Kristeram būtu laba dzīve. Un tāpēc šie svētki. Tā pozitīvā atdeve no tiem cilvēkiem, nu, tās emocijas ir tādas, ka viņas ir reti ar ko salīdzināmas. Es domāju, ka tā ir tā atbilde, kāpēc es to daru. Lielākais izaicinājums ir tas, ka viņam pēc 18 gadiem viņam vairs nav kur iet, jo viņam skola bija beigusies. Un tad viņš vienkārši bija mājās, nu, joprojām principā ir mājās 20, nu, tā kā 24 stundas 7 dienas nedēļā. Un pēc tam viņš nevar palikt bez, nu, nevar palikt bez uzraudzības, tad protams, tas ir diezgan liels izaicinājums. Ievaros nevada sociālo uzņēmumu, un tagad viņas mērķis ir attīstīt nodarbinātības platformu, kur Kristers un citi atrastu darbu, kuru var un spēj paveikt. Mērķis, kāpēc es to daru, ir, nu, tā kā, protams, primāra, tā kā izdarīt tā, lai man Kristeram ir jāatpilna nodarbošanās, un pēc tam arī tas, lai, nu, pēc iespējas vairāk cilvēkiem, jo šādi cilvēki jau Latvijā, kā mans dēls, ir vairāk kā 30 tūkstoši. Kristers nerunā, bet tas nav traucējis ielūgt uz svētkiem tik daudz draugu. Toties viņš raksta ļoti jaukus ielūgumus, uzaicina draugus, uzaicina mūziķus un izveido svētkus sev un savējiem. Jā, tā kā es prieku atsaucāmies, rokgrupu kāposti. Ar desiņām! Tas ir reāls nosaukums. Protams, mēs esam Valmieras teātra izrāde smieklu sasaukšanās un kāposti ar desiņām. Nu, tas ir neatņemama sastāvdaļa. Un tagad gods iesildošā grupa Dzelzs Vilkam. Būt brīžos, ka var palīdzēt klāt, ja tu vari to darīt un palīdzēt. Tas vienmēr svarīgi. Tāds prieks un tāda atmosfēra, nu tā burbuļa lido. Un es teikšu tā, man uzreiz gribās palikt vēl pēc rokgrupas koncertu vēl padauzīties. Ļoti liels prieks, ka mēs, kad vispār ir šādi te pasākumi, mēs atbraucām no Salaspils ar mūsu jauniešiem visiem. Jā, un baudām šo skaisto dienu. Man patīk pilnīgi viss. Pie saldēm es tikus. Jā. Ļoti jautri, pavadu laiku. Te ir tā koncerts, tā kā mēs visi esam laimīgi un priecīgi. Burbuļa aizlidos, dziesmi izskanēs, bet arī Kristers grib labu jēgpilnu dzīvi. Un viņa mamma un nu jau arī daudzi draugi dara visu, lai tā tiešām būtu. Aija Kīns, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.